Maija otrajā svētdienā atzīmējot māmiņu dienu vēlamies aplūkot tik ļoti svarīgu jautājumu kā medicīnas iestādes izvēle, kur sagaidīt savu mazulīti. Šodien viesojāmies Ogres slimnīca, kas jau vairāku gadu garumā stabili ierindojas māmiņu atzinības topā, kurā iekļūst dzemdību nodaļas ar lielāko skaitu pozitīvu atsauksmi. Ikdienā mēs nodrošinām dzemdību palīdzību, bet ar to tas darbs neaprobežojas. Mēs grūtniecis vadam no paša sākuma, dažreiz tas jau ir pirms bērniņa plānošanas, tas nozīmē ikgadējās ginekoloģiskās apskatus, ko nodrošina ambulatorais dienests un ginekologi, kas ikdienā strādā vairākos kabinetos, kā arī grūtniecības vadīšana, grūtniecības plānošana, jau vadīšana un tālāk dzemdību plānošana. Un ikdienā arī pieņemam dzemdības, kas notiek dzemdību nodaļā. Aizvadītajā gadā Ogres dzemdību nodaļā dzima 500 mazulīši. Arī šis gads ir iesācies ar pozitīvu statistiku. Esam priecīgi par katru pacientu, par dzemdētāju, kas pie mums ierodās. Gan pediatri, gan ginekologi, gan vecmāca, gan bērnu māsa, gan māsu palīgi un sanitāri, ja mēs esam komandu. Un līdz ar to katram ir savs darbs, kāds savu komandu. Un ja pēkšņi kaut kas notiek, mēs zinām, ka mēs viens uz otru varam paļauties. Kad katrs zina savu darbu, kas viņam ir jādara, ja, un teiksim, un tas ir ļoti forši, tas ir ļoti labi. Iespēja saņemt pilnu ginekoloģisko aprūpi, diagnostiku, ārstēšanu vienas iestādes ietvaros ir būtiska pievienotā vērtība, jo speciālists strādā vienotā komandā, kas ļauj sniegt tūlītēju palīdzību sievietes veselības jomā. Tā ir ļoti liela, jo ir situācijas tādas, ka burtiski no šī ginekoloģiskā krēsla pacients taisnā ceļā dodās uz nodaļu, uz operāciju un, ja vajag sniegt kaut kādu citu veidu neatliekumu palīdzību, tad to momentāli var izdarīt. Nav pacientei jāmeklē riņķī pa pasauli, kur viņi varēs kādā stacionārā vērsties, kāds būs tas laiks, kad viņi to varēs izdarīt. Principā mēs to varam uzreiz, tas ir milzīgs pluss. Slimnīcā strādā profesionāli un zinoši speciālistu komandu, ko veido ginekologi, dzemdību speciālisti, vecmātes, bērnu māsiņas un māsu palīgi, kas dienu un nakti rūpējas par to, lai šajā nozīmīgajā laikā ik viena jaunā ģimene justos droši. Tas mūsu galvenais uzdevums ir palīdzēt dzemdībām notikt. Dzemdības tas ir veselības notikums, to mēs arī atgādinām topošiem vecākiem, un mēs palīdzam tam notikt pēc iespējas skaisti, jo tā ir īstā dzimšanas diena. Pēc tam ir tikai atzīmēšana. Manuprāt, mūsu tāda lielākā loma šeit ir šim mieram, kas ir, es domāju, arī jūs paši ienākot šeit nodaļā, nesijūties kā tādā stacionārā, kur varētu būt tāda liela spriedze. Mēs šeit cenšamies nodrošināt mieru gan savstarpēji, un līdz ar to arī pacienti šo mieru sajūtot, jūtās mierīgi, gaidīti un mājīgi. Jā, nu, protams, arī vecmātes darbs, tas tāds liels, kā es saku, psihologa darbs. Ļoti daudz ir šī iedrošināšana, motivēšana. Galvenais ir informācijas sniegšana. Galvenais ir izstāstīt visu sīki smalki, ja nepieciešams atkārtot to visu. Ja. Es 9 gadus nostrādāju dzemdību nomā un pati dzīvoju Ogres novadā, tāpēc arī izvēlējos šo vietu tuvāk mājām. Man pašai arī ir 3 bērni. Un Ogres slimnīca, es teikšu, ir ļoti pozitīva tas, ka šeit ir, teiksim, daudz profila slimnīca, ja, kurā var uzreiz veikt arī visus pārējos izmeklējumus, ja nepieciešams tajā pašā dienā. Ja. Ogres rajona slimnīcā dzemdību nodaļā ir izveidotas mājīgas istabiņas, kā arī divas paaugstināta komforta palātas, kas paredzētas jaunajām ģimenēm. Tomēr nevienmēr visām sievietēm izdodas ieņemt bērniņu tik viegli kā plānots, bet arī šos jautājumus ir iespējams risināt. Un tad mēs varētu sniegt pilnu pakalpojumu apjomu, sākot ar diagnostiku, piedāvājam ārstēšanas plānu un līdz pat, ja ir nepieciešams, arī operatīvu terapiju. Un strādājam mēs arī sasaistē ar reproduktologiem un līdz ar to kopīgi mēs mēģinām risināt šīs problēmas. Kas ir biežākais? Biežākais ir olvadu caurlaidības problēmas, kas varētu būt saistītas gan kā pēc iekaisumiem, kā pēc operācijām, tā arī ar tādu saslimšanu kā endometrioze. Pie mums ir iespējams veikt pilnu spektru laparoskopiskās operācijas, un gadījumos, kad tas ir nepieciešams, mēs arī varam palīdzēt tikt pie šī ilgi gaidītā
bērniņa. Rūpēs par māmiņu iedrošināšanu arī jaunajā dzīves posmā, kas sāksies atstājot dzemdību nodaļu, ir radīts jauns pakalpojums. Kar māja mums ir sākusi strādāt ambulatora vecmāte, kura mums piedāvā līdz šim nebijušus piedāvājumus pakalpojumus kā krūtsbarošanas speciālisti. Viņa arī piedāvā mājas vizītes, pēcdzemdību mājas aprūpi, ja tāda šobrīd ir kādam nepieciešama. Pilna spektra medicīnisko pakalpojumu nodrošināšana, ieinteresēts un iejūtīgs speciālistu komandas darbs un arī vide ir tie apstākļi, kas jaunos vecākus pārliecina lemt par labu savu mazulīšu sagaidīšanai Ogres slimnīcas dzemdību nodaļā. Kā mēs iepriecinām mazos nodaļas iemītniekus ar brīnišķīgām dāvanām, ko mums ir sagādājuši čaklās rokas gan no privātiem adītājiem, gan no biedrībām, zeķītes, cepurītes, šitie kokoniņi, arī šādas mīlīgas zīdēņiem, mīļ mantiņas, ja, ko var darboties, un tos mēs piedāvājam vecākiem, jau izrakstoties šīs te mīļās lietiņas. Jauno māmiņu pateicību un laba vēlējumi mudini lūkoties attīstības virzienā. Tādēļ jau šā gada izskaņā tiks atklāta jauna dzemdību nodaļas piebūve ar jaunām dzemdību zālēm un paaugstinātu komforta ģimenes palātām. Jaunajā dzemdību nodaļā plānojam mums būs ūdens dzemdības, kas līdz šim nav bijis mūsu nodaļā. Plānojam vēl tādus nedaudz specefektus, kas varbūt būs tādi nomierinoši. Mazliet savādāk nekā tas ir bijis līdz šim. Tāpatās mēs arī strādājam pie tā, ka mums ar līgumu vecmātēm, kuras plāno ar jūniju jau sākt piebraukt uz mūsu dzemdību nodaļu ar līgumu dzemdībām. Tā kā tas ir tas jaunums, kas mums nāk klāt. Ir kosmētikas zīmols Hans un Heidi. Tātad kosmētikas zīmols ir dabas iedvesmots un zinātnieku radīts. Šveices zinātnieki ir nonākuši pie secinājuma, ka daba ir tā, kura var sniegt un kurā ir tātad šie resursi, lai mēs varētu savu seju sādu uzturēt gan jaunu, gan arī veselīgu. Galvenās tātad šīs te aktīvās vielas ir sniega aļģe, un zinātnieki ir nonākuši pie secinājuma, ka šīs te unikālās īpašības šai te aļģei, kuras spēj pārvērsties vai aizsargāt sevi pret šo te ultravioleto starojumu, ir ieviesuši tātad arī šo te aļģi jaunajā, tātad Hans un Heidi, sejas kopšanas līnijā. Tātad Hans un Heidi produktu līnijā ir 10 produkti, un tā ir pilna mājas kopšanas aprūpe gan sievietei, gan vīrietim. Sākot jau ar sejas ādas attīrīšanu, kas ir putu veidā, viņš tātad ir dabīgs produkts, kurš ir šķidrā veidā, bet ar šo te putu dozatoru, kurš izveido bagātīgas biezas putas, ar kurām tātad efektīvi var arī attīrīt dekoratīvo kosmētiku. Nu, un tad solis numur viens tieši tādā pašā putu dozatoru veidā ir tātad losions, un losions ir tas, kurš mums piešķir tātad šo te maigo ādas nomierināšanu pēc ūdens attīrīšanas. Solis numur 3 tātad ir serums, un serums ir tas, kurš ir ar visaktīvāko sastāvu, un viena no sastāvdaļām ir tātad botulīna toksīnam līdzīgais peptīds argirelīns. Etaps numurs 4 tātad jau ir jāizvēlās pēc sejas ādas tipa. Attiecīgi mums ir divu veidu krēmi, tātad viens ir sausai normālai sejas ādai, kuram tātad viena no galvenais sastāvs, ja pamats sastāvs, tātad ir šī te sniega aļģe, un attiecīgi papildus tātad šim te sastāvam vēl ir mitrinošās eļas, kas tātad ir avokadīna eļļa, avokādo eļļa, kura būs tātad mitrinošais elements, ja, un otrais tātad būs taukainas un kombinētas ādas tipam, kur tur sastāvā savukārt būs mežrozīšu eļļa, kura tātad sebumu samazinās un neļaus tik daudz producēties. Tad numurs 5 jau tātad ir naktskrēms, un naktskrēms sastāvā ir arī naktsvecs eļļa, kur attiecīgi tātad notur šo te mitrumu mūsu sejas ādā. Un vīriešiem savukārt ir sauskrēms, kura galvenais sastāvs tātad ir D-pantenols un attiecīgi cinks, jo vīriešu sejas āda ir pakļauta ikdienas mikrotraumatizācijai, skūšanai. Tam šo krēmu var iegādāties sakomunicējot ar mani, caur mani var pasūtīt šo krēmu un noteikti cilvēkiem, meitenēm, kurām interesē šī produkta līnija, mēs noteikti viņu nogādāsim un pasūtīsim. Thank you.
Pavasarī mūsu organisms tāpat kā daba cenšas atgūt spēkus, jo ir izslāpis pēc vitamīniem ziemas garajā periodā. Stress, nepilnvērtīgs uzturs, nepietiekams miegs ir tas, kas būtiski var pasliktināt arī mūsu sirds veselību. Sirds ir cilvēka motors, kas nodrošina dzīvībai svarīgākās funkcijas. Tādēļ veselīgs dzīvesveids, sportiskās aktivitātes un kaitīgo ieradumu atmešana ir pirmais solis rūpēs par savu sirds veselību. Protams, ka varam dzīvot veselīgu dzīvesveidu, ēst veselīgi, bet mēs varam arī lietot uzturu bagātinātājus, kuri mums palīdzēs un atbalstīs sirds un asinsvadu sistēmu. Ja, šajā gadījumā, piemēram, preparātā kardiosana ir iekšā magnīs, B grupas vitamīni, un mēs tā domājam, kam tad magnīs ir domāts, ja, īstenībā nervu sistēmas veselībai, nomierināšanai, tādai, ja mēs jūtamies satraukti, principā, jebkas, kas mums izraisa stresu, rada arī mūsos tādu magnīju trūkumu, un tāpēc magnīs būtu jāuzņem papildus. B grupa arī ļoti labi mums palīdz uzturēt tādu sirds un asinsvadu slimību profilaksi. Sirds vitamīnus vai uzturu bagātinātājus ārsti rekomendē arī pēc ilgākas slimošanas vai pastiprināts fiziskās vai garīgās piepūles, jo tā sastāvā esošie vitamīni palīdz ne tikai stiprināt sirds veselību, bet normalizē sirds darbības ātrumu, pazemina asinsspiedienu, regulē cukura līmeni asinīs, novērš muskuļa krampjus, kā arī uzlabo miega kvalitāti un normalizē nervu sistēmu. Magnija un arī B grupas kombinācija, piemēram, B6 vitamīns un magnijas kopā ļoti labvēlīgi ietekmē to tieši nervu sistēmu. Ja? Jo magnijas vispār ir tas minerāls, par ko mums ir jāizdomājās, ja mums ir stress, nogurums, miega problēmas, ja mums ir krampi. Visas tās pazīmes parāda, kā organismam pietrūkst magnijas. Ieteicamā vitamīnu dienas deva ir viena tablete. Kardiosana iepakojums ir paredzēts 2 mēnešu kursam, jo vienā iepakojumā ir 60 tabletes. Jebkurš, es domāju, jau tāds strādājošs cilvēks, sevišķi vīrieši pēc 30 gadu vecuma, cilvēki, kuri aktīvi nodarbojas ar sportu, sievietes pēc menopauzes, ja, īpaši vajadzētu aizdomāties, jo tajā gadījumā mainās visa hormonālā sistēma, ja, līdz ar to arī ietekme uz asinsvadiem, uz sirdi ir daudz lielāka, ja, tā kā tajā gadījumā arī sievietēm būtu jau jāaizdomājās par savu sirds veselību. Siltajā gada laikā aizvien vairāk laika pavadām brīvā dabā, pikniks, rotaļas pārgājienu un arī atpūta pludmalē ir teju katra mīļākā nodarbe vasaras sezonā. Bet vai kāds no jums ir aizdomājies par stingrākiem higiēnas paradumiem? Jautāsiet, no kas tur var būt slikts apēdot no dobas svaigi izrautu burkānu vai notiesāt līdz paņemto ogu? Risks ir parazītu nokļūšana organismā. Par parazītiem ir tāds, tā tēma, kas varbūt nav tik novērtēta, ka gribētos, jo parazīti mums ir, nekur viņi nepazūd, un īstenībā pat ar laiku viņi paliek vairāk. Ja? Jo par parazītiem mēs runājam, tas nevienmēr skar tikai bērnus, tā ir pieauguša. Un, diemžēl, cilvēki var dabūt to slimību no jebkuras vietas, no augstnes, no dzīvniekiem, no ūdini. Ja, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, un tāpēc roku mazgašana tas bija un būs vienmēr ļoti svarīgas aizsardzības pasakumi. Un, ja tomēr rodas aizdomas, ka cilvēkam ir tā invāzija, ja, obligāti vajag iztaisīt izmīklēšanas. Iekļūstot cilvēku organismā, parazīti barojas izdalot toksīnus un vairojoties. Kā rezultātā cilvēki var izjust visai specifiskas sūdzības, un tomēr nevienmēr tās var arī būt. Tas varētu būt vispārējais nogurums, tā var būt arī kaut kāda niezi, jā. Tas var būt arī kāda izsitumas uz ādas, protams, arī vedras sāpes, varbūt ilgstošas diarējas, diarējas varbūt arī diezgan smagas pakāpes diarējas, jā. Un līdz pat dzelzs deficītas anēmijas, jā, kad cilvēki arī jūtu nogurumu, un viņš pat nevar iedomāt, kas tas saistīts ar parazītiem, bet diezgan bieži var ir tieši viņi saistīt tieši ar parazītiem, arī tajā skaita, jā, jo mums jāsaprot to, ka ja ir parazīta invāzija mūsu kundzu zarnu trakta, nenotiek pilnvērtīga uzsukšana arī, jā. Un tie parazīti barojas no tā, dzīvo. Parazīti var provocēt dažādas hroniskas un autoimūnas saslimšanas, negatīvi ietekmējot arī vielmaiņas procesus. Ir grupa, parazītu grupa, kurē diemžēl var diezgan stipri karināt cilvēka organizmu. Ja? Viņi var atrasties aknas, smadzenes, sirdi, plaušas. Ja? Un, protams, tas ir ļoti, ļoti nopietni.
profilaktiski dzert attārpošanas medikamentus nebūtu pareizi nedz bērniem, nedz arī pieaugušajiem. Ja ir aizdomas, kā cilvēkam tomēr ir parazitāra invāzija, labāk pirmkārt iztaisīt analīzes, lai pārliecinātos, vai tiešām tas ir parazitāra invāzija. Tāpēc, ka preparāti ir diezgan smagi, ķīmiski, un tik parasti vienkārši lietot tādu preparāti nedrīk. Centrālā laboratorija piedāvā īpašus gastrointestinālo parazītu paneļus, kas ļauj vienlaicīgi noteikt vairākus parazītus vienā paraugā. Diagnostika uz parazītiem ir diezgan komplicēta. Viņa nevar būt viena analīze, un dēļ tā uzstādi diagnoze. Tā ir parasti iet kopā ar pilnu asinsainu, kur mēs skatāmies ezinofīlis, leksistera formulu, kas var tieši parādīt ezinofīli par invāziju, parazītu invāziju var liecināt. Tālāk tā ir, protams, mūsu zelta standārta, var teikt, jau visiem pierastā ir fēcis nodot uz mikroskopiju, kur var redzēt arī parazītus, arī citas var redzēt, jā, ne tikai, piemēram, konkrēti parazītus var arī atrast, un tur ir tā problēma ar mikroskopiju, ar to, ka nevienmēr viņi parādīsies. Pirmais viņa diezgan grūti uzķer tieši tad, kad ir sākumstadija, un nevienmēr ar vienu porciju pietiek. Tāpēc arī eksistē citas izmeklēšanas, piemēram, ka antivielas noteikšanā, bet viņa ir arī pret konkrētiem parazītiem. Jā. Un vēl, protams, viena šobrīd tāda arī diezgan uzdinīga, bet arī ātrā diagnostika, kas aptver plašāku spektru, tā ir molekulāra diagnostika. Molekulāras diagnostikā ir viena tāda priekšrocība, kā uz agrīniem stadiem var atrast. Tā nav mikroskopi, tā nav izvērta rāce, teiksim, jā. Tā ir tomēr ir ģenetiska materiāla meklēšana pret konkrētiem parazītiem. Mūsu materiāla, piemēram, runājam par feci. Un tad, pat sākuma stadija, mēs varam viņus atrast, un tad tālāk seko vai neseko, piemēram, medikamentoza ārstēšana. Un ir, kas ir īstenība, varbūt viena tāda, tiešām ir labprāt, ka vairākas parazītas var vienlaicīgi meklēt. Gan helminti, gan arī vienšūnus var arī izmantot, ir tādi paneļi šobrīd laboratorijas pieejami, plaša paneļi. Tā ir diezgan parasta priekš pacienta izmeklējuma, atnest tika feču paraugs, protams, ir svarīgi svaigu, tā ir paša diena, atnest uz laboratoriju un tālāk laboratorija parūpējas par rezultātiem. Jā. Viņš jau dabu negatīvu pozitīvu, un tālāk viņš var vērsties tur pie sava ārstēša ārsta vai ģimenes ārsta. Zarnu traktu parazītu diagnostiskos izmeklējumus var veikt visās Latvijā esošajās centrālās laboratorijas filiālēs, bez iepriekšēja pieraksta vai ārsta nosūtījuma. Aizvien vairāk cilvēku mūsdienās daļa maskustīga dzīvesveida vai gluži pretēj pārāk lielas slodzes, paaugstinātas stresa slimībām, saskarās ar tādām sūdzībām kā sāpes locītavās. Un tā nebūtu nav senioru grupas cilvēku aktualitāte, bet arī gados jaunu cilvēku vidū bieži sastopama problēma. Iemesli var būt ļoti dažādi. Tās var būt gan traumas, gan teikšana kaut kādas augšanas problēmas, gan arī nodiluma pazīmes, tas gan vairāk ar gadiem. Ir pierādīts, ka viens no iemesliem, kādai locītavās parādās dažādas diskomforta pazīmes, ir hialuronskābes samazināšanās organismā. Hialuronskābe ir galvenā viela, kas piesaista ūdeni, un lai locītavas, tā teikt, neizžūtu, ja, viņām visu laiku jābūt šai hialuronskābes klātbūtnei pašā locītavā. Tāpat locīto veselībai nozīmīgs ir hondroitīns. Tas ir galvenais būvmateriāls, lai mūsu locītavas, kuras veido šie skrimšļi, saites, saistaudi arī, ja? Tas hondroitīns ir vajadzīgs, lai būvētu. Lai atbalstītu locītavu veselību, profilaktiski Coral Club produktu klāstā ir radīts spēcīgs uzturu bagātinātājs, kas iedarbojas uz visām locītavām vienlaicīgi. Bilurons ir ļoti veiksmīgi izveidota formula, kurā ir šī hialuronskābe, kā jau es teicu, kas piesaista ūdeni, un hondroitīns, kas ir celtniecības materiāls skrimšļiem, un, protams, arī E-vitamīns kā antioksidants. Un šo vielu miedarbība ir tā, kas uztur mūsu locītavas veselas.
Biloronu nodrošina veselīgu funkcionēšanu un jūtam uzlabo locītavu kustīgumu. Pirmās izmaiņas parādās jau 2 nedēļu laikā pēc lietošanas sākuma un saglabās līdz pat 5 mēnešiem pēc pabeigta kursa. Bilorons ieteicams gan cilvēkiem pēc dažādām traumām, lūzumiem, pie mugurkaula problēmām, tur, kur ir disku problēmas, bet viss efektīvāk tas varētu strādāt sportistiem, tad, kad locītavas vai nu jāsagatavo lielākai slodzei vai arī pēc lielākas slodzes, tāpat arī cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas skrimšļu problēmas, hondropātijas, parasti tas ir jauniem cilvēkiem, kad dažādi iemeslu dēļ bijusi pārāk liela slodze un veidojušie skrimšļu bojājumi. Nu, lūk, tāpat arī veciem cilvēkiem, kuriem veidojas šīs artrozes, kā jau es teicu, ar gadiem locītavas izžūst, un tad ir ļoti būtiski, lai locītos uzturētu vesels, ir jālieto šis preparāts. Biloronu lietošana ir ērta. 30 ml dienā pēc ēšanas. Tā ir apvienojama arī ar jebkāda cita veida terapiju, un tai nav blakņu. Ikdienā es nodarbojos ar veselības aprūpi. Esmu operācijas māsa, un kā jau es zinu, tas ir ļoti dinamisks, kustīgs, ātrs darbs un prasa ļoti daudz enerģiju un koncentrēšanos. Un tāpēc arī ļoti, ļoti svarīgi ir sevi uzturēt fiziskā formā. Bioronu es esmu pazīstama gadus, nu jā, ka man sākās problēmas ar muguru izteiktākas, tā tad es sāku meklēt tā kā iespēju, kā to visu uzlabot. Jo šī problēma bija ļoti tiešām liela. Uztaisot magnētisko rezonansi, man bija 1,2 cm trūce. Tas man bija ļoti liels diskomforts, ļoti ierobežotas kustības. Izejot no šīs problēmas, tātad sākumā tas noteikti bija fizioterapeits. Un plus tātad šis korāļu klubs, kur es izmantoju šo Bioronu. Pirmās izmaiņas es pamanīju jau gada laikā, pēc gada tātad veicot šo atkārtoto magnētu. Man viņa bija kļuvusi mazāk, viņa tiešām bija uzsūkusies. Jā, un kas bija par pārsteigumu šo gadu laikā, nu jau 3 gadu laikā es neesmu jutusi nevienas sāpes, nevienu šo diskomfortu pieliecoties vai sportojot. Jā, tad es esmu nostiprinājusi arī ar sportu šo savu muguru muskulatūru. Un ik pa reizei noteikti profilaktiski es lietoju šo Bioronu, jā, kas man palīdz vēl tā kā no iekšpuses vairāk. Tātad Bilurons strādā uz cēloņu novēršanu. Tas strādā jau molekulārā līmenī, lai atjaunotu šo skrimsli un uzturētu locītavu veselu. Ļoti labi to lietot kopā ar rehabilitācijas pasākumiem, tad, kad tas ir nepieciešams. Efekts pēc Bilurona lietošanas ir noturīgs, tas 3 līdz 5 mēnešus, bet problēma gadījumā vēlams šo kursu atkārtot 2 līdz 3 reizes gadā. Lietojot preparātu iekšķīgi, protams, tas iedarbojas uz visām locītavām uzreiz. Un šī preparāta efektivitāte ir tikpat efektīva kā intraartikulāra hialuronskābes injicēšana. Intraartikulāra tas nozīmē, ka hialuronskāba pat tiešo injicē locītavā. Bet šis preparāts to izdara, lietojot iekšķīgi.